Šādi pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti. Ilgnēs cisti tikai, jā? Šādi pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Šādi pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā? Šeit atmosfēra tiešām lieliska. Šādi pa galvu vajag, jā? Ilgnēs cisti tikai, jā?